Katru trešdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietveros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 2013. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD. Jā, labdien, tūlīt mums pievienosies ar Zoom palīdzību Saeimas deputāte no frakcijas attīstībai par Marija Gulbeva. Labdien! Labdien! Jā, nesen Satversmes tiesa pieņēma tādu zīmīgu spriedumu par ģimene, par, nu, respektīvi, kad divas sievietes audzina bērnu, un Satversmes tiesa nolēma, ka tomēr, nu, bērns tas ir vissvarīgākais, un arī sieviete, kas, nu, audzina bērnu, arī sieviete arī ir tiesības uz atvaļinājumu, un, kā mēs zinām, pēc šīs spriedumu bija, nu, tāda negatīva komentāru lavīna, nu, un to mēs varam arī kvalificēt kā naida runa. Kā jūs to vērtējat, un vai jūs uz tam naida runam, uz tiem negatīviem komentāriem vispār jārēģē, jācinās ar viņiem? Es domāju, ka mums jāskatās plašāka konteksta. Pirmkārt, ko šis Satversmes tiesas spriedums nozīmē Latvijai? Tas nozīmē, ka mūsu Satversmes tiesneši ir atzinuši, ka mēs atrodamies Eiropas tiesiskajā telpā un mēs nevaram ignorēt to, kas notiek Eiropas tiesiskajā telpā, ka aizvien vairāk tiek atzīts, ka cilvēku tiesības, tā skaita bērnu un arī cilvēku, kas veido ģimenes tiesības, ir pirmajā vietā un nevar sabiedrība vadoties pēc saviem kaut kādiem aizspriedumiem vai kaut kādam vēsturiskam paražam ierobežot to, kas cilvēkiem piemit pēc būtības viņu tiesības. Un jā, protams, ka Latvijas sabiedrība ir daļa cilvēku, kas uzskata, ka, piemēram, vienzimu pāru tiesības uz ģimeni nepieder pie cilvēku tiesībām. Bet nu, Eiropas tiesiskajā telpā šis uskats nedominē, dominē tieši pretējs uzskats, ka pieder gan. Un tas nozīmē, ka valstī jānodrošina šīs tiesības un attiecīgi tas, ka cilvēki nevienmēr ir apmierināti ar šo, ir, protams, ļoti žēl, bet es domāju, ka tas daļai ir saistīts tieši ar to, par kur runāja arī Satversmes tiesas priekšsēdētāja Osipovas kundze. Tas ir saistīts ar aizspriedumiem, kuri ļoti izplatīti mūsu sabiedrībā. Un mums, protams, jārunā šiem cilvēkiem, jādiskutē ar viņiem cieņpilni un jācenšas pārliecināt par to, ka nav labi ierobežot cilvēku tiesības. Arī tād, ja tev liekas, ka tradicionāli būtu tieši ierobežot šīs tiesības un nedot cilvēkam būt līdztiesīgam. Vai tas jūsuprāt, ka šis lēmums, nu tā, protams, ir sakritība, nu pieņems tieši Covid laika, varbūt tas arī ietekmē kaut kādu ziņu tādu negativizmu? Nu, tas kopīgais fonds, protams, iespējams ietekmē, jo cilvēki ir noguroši no tā, ka nu, jāievēro kaut kādi pamatnoteikumi, lai vispār mēs varētu, ka sabiedrība vairāk vai mazāk iziet cauri šai krīzē un nezaudēt pārāk daudz dzīvību. Kad cilvēks ikdienā saskaras ar kaut kādiem ierobežojumiem, cilvēks nedomā uzreiz par to, ka es šo daru, lai kāds nenomirtu. Cilvēks domā, man atkal es aizmirsu mājās masku, tagad nevarēšu ieiet veikalā. Šausmas mani ierobežo, valdība mani apspiež. Un cilvēciskā līmenī kaut kur es šo reakciju saprotu, bet mums ir ļoti svarīgi visu laiku paturēt prātā, ka ja ne šīs, tad vairāk nāves, vairāk cilvēku, kas vienkārši mirs no šīs slimības, kamēr nav vēl vakcīna visiem. Un es domāju, ka tas ir ļoti būtiski. Ja mēs vispār runējam par tām nu, sēkam, kas varētu būt pēc šī Satversmes tiesas sprieduma, vai arī Saeimai būs darbs, teiksim, šajā ziņā, pirmkārt varbūt gatavot kaut kādas grozījumus likumdošana, un otrais varbūt arī plašāk par to diskutēt ar sabiedrību, jo mēs jau zinām, jūs jau pieminējat tos aizspriedumus, bet mēs arī zinām, ka nu, turpinās šo teiksim, komentāru arī no dažu Saeimas deputātu puses, ka tas vispār, teiksim, ka tas ir pretrunā Satversmē un ko tālāk būs un tā tālāk.
Nu, kas attiecas pretrunā ar satversmi, es domāju, ka šeit satversmes tiesa principā pateica galavārdu, jo tieši satversmes tiesai mūsu demokratiskai iekārtai ir tiesības interpretēt satversmi gala versijā. Un ja satversmes tiesa saka, ka šis nav pretrunā ar satversmi, un pat tajā pašā pantā par ģimenes aizsardzību var arī pamato savu spriedumu, es domāju, ka mēs varam mierīgi pieņemt, ka tas tā ir. Es sapratu, ka ne visiem subjektīvi patīk šis spriedums, bet, nu, tiesiski, es domāju, ka šeit viss ir atrisināts. Bet runājot par to, kā mums pārliecināt sabiedrību par to, ka visu cilvēku tiesības jāievēro, jā, pie tā jāstrādā, un tas ir milzīgs darbs, kas mums vēl ir darams, un arī Saeimā mums ir darāms milzīgs darbs, lai mēs varētu šo nu, nosacīti pašlaik tādu, teiksim tā, juridiskas vai tiesu varas lēmumu pārverst par politikas, par politikas lēmumu un par normatīviem aktiem. Nevis tikai labojot to darba likuma konkrētu pantu, bet arī ieviešot citas garantijas dažādām ģimenēm, kas pastāv Latvijā, lai cilvēki justos aizsargāt un lai viņi būtu arī likumā aizsargāt. Ja mēs runājam par to naida sunu problemātiku, es nezinu, visplašākā nozīmē, vai jābūt kaut kādai, es nezinu, rīcībai arī no varas puses, jāapkaro šo naida runu, ja tas ir tikai vārda brīvība izpausme? Ne, tad, kad nonāk līdz naidarunai, bet šeit jāsaprot, ko īsti nozīmē naidaruna. Naidaruna nav, kad kāds pasaka, man nepatīk vienzīmumu pāri, vai man nepatīk ģimenes, ko veido vienzīmumu pāri. Tas ir cilvēka viedoklis, viņš ir aizspriedumains, viņš iespējams ir homofobisks, bet tā nav naidaruna. Naidaruna ir, kad cilvēks saka, ka viņi ir, es nesaukšu visus tos vārdus, jā, bet nu, kad tiek noradīts par uz bioloģisku vai psiholoģisku nepilnvērtību, tiek noradīts uz to, ka šie cilvēki kaut kādu veidā vārdarbīgi jāierobežo, ka šie cilvēki jāizstumj no mūsu sabiedrības, tā jau ir naidaruna. Un tur, es domāju, ka ir juristi, kas ļoti labi orientējas šajās niansēs, es neesmu jurists, bet cik es sapratu, speciālistam nav lielas grūtības nošķirt vienu no otra. Un, protams, ka naidaruna, kas varētu vainagoties ar vardarbību kaut kur uz ielas vai citur pret kādu cilvēku, naidaruna gan ir jāierobežo. Arī, ja izskan draudi, vēl jau vairāk laikam, jā. Nu, tieši tā, ja izskan draudi, tad ir īpaši. Jā, ja mēs runājam vēl par vienu problēmu, par to sabi, vispār par masu medijiem un par masu mediju politiku, nesen bija Saeimā arī tāda interesanta diskusija, saka ar to jaunu likumu par sabiedriskiem medijiem, un tu, nu, cik es sapratu, tu arī bija diezgan karsti gāja, īpaši runājot par raidījumiem un garantiem nacionālam minoritātam. Cik es sapratu, jums arī bija uztašanas, varbūt drusiņ par to, vai jūs satrauc šajā likuma kaut kas? Es domāju, ka tajā varianta, kā šis likums tika pieņemts, kopumā es esmu ļoti apmierināta ar to, ka mums tagad ir tāds likums un mums ir jauni uzstādījumi attiecību uz sabiedriskajiem mēdiem, kas arī sargās viņu neatkarību, saturisko, redakcionālo neatkarību. Vienīgais konkrēts punkts, par kuru mēs gribētu, mūsu frakcija būtu gribējusi, lai būtu citādi, ir par redaktora izvirzīšanu un iecelšanu amatā. Mēs uzskatījām, ka tas būtu jādara attiecīga medija valdei, nevis sabiedrisko mediju padomē, bet nu, tur vairākumu kolēģi bija cits viedoklis. Mūsuprāt, tas ikdienas darbā, tas dalītas lojalitātes redaktoram radīs papildus spiedienu uz viņa neatkarību, bet nu, diemžēl tā bija lēmis Saeimas vairākums. Bet runājot par sabiedrisko mediju iziešanu no reklāmas tirgus, jūs domājat, ka tas ir pozitīvi ietekmēs vispār to sabiedrisko televīziju un radio attīstību? Nu, kad mēs runājam par visdažādākajiem aizspriedumiem vai polarizāciju sabiedrību, kad cilvēki ir kļūst neiecietīgi un nav ar mieru mierīgi diskutēt ar pretējiem viedokļiem, bet grib uzreiz tos, kas nav tādi, ka viņi redzēt kā neleģitīmus diskusijas dalībniekus un tos izstumt, tad lielā mērā šis fenomens pastiprinājas no tā, ka mediji dzinas pēc klikšķiem, pēc reitingiem, un reitingi un klikšķi nav vajadzīgi abstrakti. Protams, tas varbūt ir svarīgi kāda ego apmierināšanai, bet visvairāk tas ir svarīgi reklāmai. Un reklāmas, teiksim tā, neobligātums vai neiespējamība sabiedriskajai medijai padara to par brīvu no šis dzīšanas pēc klikšķiem, tad tas var piedāvāt kvalitatīvu saturu, neskatoties uz to, ka šis varbūt neģenerēs tik daudz klikšķu, kā kāds raksts, kur
nosaukuma ir vārdi šoks un visi šokā un, un tad pēc tam seko kaut kas sensacionāls, kam iespējams ir maz sakars ar faktiem. Mm-hmm. Līdz ar to tas ir pozitīvi jūsu prāt, jā? Es domāju, ka šajā ziņā jā. Jā, varbūt vēl viena tāda problēma par tiem viltu ziņam, kas īpaši tagad jau plaši izplatās ņemot vērā to pandēmiju. Kā uz to jārēģē vai jācinās ar to, jeb jāveido speciālo, es nezinu, skaidrojušu politiku arī nu, par tiem pašiem maskam, ko jūs pieminējat, jo mēs zinām, ka ir tāds viens Saeimas deputāts, kas arī nu, mēģinās stāstīt, ka nevajag tas maskas valkāt, tas neko nedot un tā tālāk. Es zināmā mērā domāju, ka mēs neizmantojam iespēju plašāk demonstrēt, ka maska īstenībā var darboties. Es vienreiz nosēdēju Saeimā veselu Saeimas sēdi ar vairākiem pārtraukumiem maskā, pēc tam gan vairs tā nedarīju, jo absolūts vairākums kolēģi tā nedara, un tad man bija nedaudz tā, nu, kā lai sāka, es izskaties dīvaini uz viņu fonā. Bet es varu apgalvot, ka var gan runāt, gan arī sēdēt un elpot, un var nomainīt uz jaunu masku pēc dažām stundām un turpināt to darīt, respektīvi tas nav. Tas nav kaut kas neiespējams, un lasot, piemēram, stāstus, kā šo situāciju izdzīvo skolotāji Vācijā, kuriem vēl ir no valdības arī norādījumi un pienākums ik pēc 20 minūtēm vedināt klasi, un attiecīgi viņi strādā jākās, sēž savā stundās un strādā, ir grūti. Bet cilvēki kaut kā apzinās, ka viņi to dara, lai glābtu dzīvības, un viņiem tas kaut gan sagadā grūtības, viņi to neuzskata par kaut kādu savu tiesību aizvainojumu, jo viņi zina, ka tas nav mērķēts pret viņiem, tas nav, lai viņus padarītu par kaut kādiem robotiem vai vergiem, tas ir vienkārši, lai izdzīvotu vairāk cilvēku. Un šeit nāk tas briedums, nu es domāju, ka tā ir brieduma pazīme, apzināties, ka tu to dari nevis tāpēc, ka tev kāds liek, bet tāpēc, ka nu, pēc būtības nu, tā labāk cilvēci, tā labāk citiem cilvēkiem, kas nenomirs. Nu jā, jo mediki visu laiku to dara un jā. Un dzīvo, jā, tieši uh-huh. tā. Un gadījumā, ja viņi tomēr inficējas, tad tas ir drīzāk nu, tā kā par spīti tām, ka viņi bija mēģinājuši neinficēties, bet tomēr, nu, ja viņi nemēģinātu sevi pasargāt, tad inficētos daudz vairāk. Bet vispār, ja mēs runājam par to sabiedrības noskaņojumu, jo tagad, cik es saprotu, visādas aptaujas ir, un mēs redzam, ka ja pavasarī nu, cilvēki vairāk, divainā kārta vairāk apzinājas, ka nu, tomēr jāievēro tas epidemiologiskas drošības prasības, to tagad, neskatoties uz to, ka mums aug saslimtība, tieši otrādi nu, nesevišķi daļa cilvēku disciplinēti. Es domāju, ka tas nogurums ir cilvēciski sapratāms un psiholoģiski sapratāms. Cilvēks nevar visu laiku dzīvot uz augstu adrenalīnu, visu laiku dzīvot stresā. Un to visu var saprast. Mums vienkārši, diemžēl, nav izvēles. Nav tā, ka, ja mēs šodien izlēmsim, mums ir apnicis šis Covid, vai mēs tagad atcelsim visus ierobežojumus un dzīvosim kā iepriekš. Nu, mums neizdosies nepamanīt tas negatīvas, tas traģiskas sekas, kas iestāsies. Un līdz ar to mēs varam paskatīties uz Čehiju, tagad uz Austriju, dažām citām valstīm arī uz to, kas darīja Zviedrija, kad viņi pieņem lēmumu neierobežot vai Lielbritānija pavasarī. Nu, mēs droši vien, ka negribam būt tur. Un attiecīgi, nu, mums nav lielas izvēles. Mēs jau gribētu, lai mums būtu tā izvēle, bet es domāju, ka izvēle būs tikai vakcinēties vai nevakcinēties. Mhm. Un es ļoti ceru, ka cilvēki izdarīs atbildīgu izvēli un vakcinēsies, jo tad mēs varēsim mazāk baidīties, vairāk dzīvot kā iepriekš, vairāk ceļot. Būt brīvāki pēc būtības, nu, vienkārši darīt tas lietas, kuras mums pašlaik pietrūks. Un arī biznesam tas būs daudz labāk, jo tādā atkal atzims tie biznesi, kas pašlaik ir šausmīgā krīzē, gan viesmīlība, gan turisms, gan citi. Domāju, ka mūsu klausītāji laikam ļoti labi zina, ka jūs esat izglītības speciālisti, ar to nav jums bāžu par to atlinātu mācību īpaši, nu, ņemot vērā, nu. Pieņemsim, ka 9. un 19. klase, protams, ka viņam būs jāliek eksāmeni vienalga pavasarī, vasarā. Kā jūs to vērtējat? Es domāju, ka viskritiskākais ir, protams, pamatskola un sākumskola īpaši, jo tas, kas attiecas uz tam agri ieliktēm zināšanām un prasmēm, tas veido pamatu cilvēka veiksmēm vai neveiksmēm, panākumiem vai panākumu trūkumam tālāk karjerā un dzīvē. Un salīdzinot, piemēram, ar 12. Klases skolēnu, ja viņš tomēr visu savu mūžu ir mācījies klātienē un ir baudījis arī
Īpaši, ja ir labi skolotāji baudījis arī individualizēto atbalstu savām vajadzībām, tad viņam ir salīdzinoši vieglāk, nu labi, viņam pusgads vai mazāk bija jāpavada tagad neklātienē, bet nu, jebkurā gadījumā cilvēks var turpināt izmantot to bāzi, to pamatu, kas jau tika ielikts. Savukārt tiem, kas pašlaik ir sākumskola, pamatskola, tiešām pusgads ārpus klātienes režīma varētu nepārtraukti gandrīz. Varētu veidot diezgan traģiskas sekas, ja vecāki nav no tiem, kas ir gatavi katru dienu veltīt daudz stundu savu bērnu izglītībai un ir izglītoti, lai to darītu. Bet es atvainojos, es domāju, ka vairākums vecāki tādi nav, un tas ir pilnīgi dabiski, viņiem ir arī nu, citas karjeras izvēles, viņi kaut kur strādā, viņi nav skolotāji. Un tas veido, protams, sociāli ļoti netaisnīgu situāciju, bet atkal mums nevienmēr ir izvēle, respektīvi, ja klasē kāds saslimst un pārēji bērni kļūst par kontaktpersonām, nu, neko citu nevar darīt, kā tikai strādāt attālināti. Un es saprotu, kāpēc pašlaik ieviesti vēl stingrāk ierobežojumi par to, ka tikai pie noteiktam telpām, pie noteikta, teiksim, tā kvadratmetru daudzuma uz cilvēku var turpināt arī klātienē mācīt un mācīties. Tas nav dēļ tā, ka kāds grib ierobežot izredzes šiem konkrētiem bērniem turpmāk labi mācīties vai skolotājiem labi strādāt un strādāt bez tādām neērtībām. Tas ir tāpēc, ka nav citas izvēles, ja mēs negribam, lai visi saslimtu. Ja mēs runājam arī par valdības komunikāciju, nu, es domāju, ka tas tagad ir vitāli svarīgi, ne tikai tie lēmumi, kas ir pieņemti, bet arī tā komunikācija ar sabiedrību. Kā jūs to vērtējat? Es domāju, ka kopumā īpaši lielisku darbu dara epidemiologi un SPKC. Es ļoti, ļoti cienu šos cilvēkus, un es domāju, ka viņa komunikācija par pandēmiju, par ierobežojumiem, par to pamatotību ir diezgan laba. Un tas, ka ir diezgan daudz cilvēku, kas turpina izplatīt visādus lozungus par to, ka neklausiet, tas ir izdomāts, jums nav šie cilvēki jāklausas un tā. Nu, es domāju, ka pirmkārt, tur ir politiskā interese, tur ir daži cilvēki, kas šo izmanto kā pamatu savai popularitātei. Ir arī cilvēki, kas tiešām no sirds tic, ka viss, ko grib valdība, ir viņus paverdzināt caur kaut kādiem čipiem un maskām un citiem pasākumiem, kas ir domāti tieši viņu paverdzināšanai. Es apskaužu, zinām, mērā šo cilvēku sajūtu par savu svarīgumu, nu, ka valdībai tieši viņu tā informācija ir tik ļoti vajadzīga, ka viņus obligāti jačipo. No otras puses, nu, es domāju, ka tomēr nu, tas nav sapratīgi ņemot vērā visu, ko saka zinātne un visu, ko saka starptautiskās organizācijas. Ja mēs nevienam neticām izņemot kādu vienu vai divu soctīklu personāžus, tad es domāju, ka mums kaut kas ar to ticības un neticības aparātu nav īsti kārtībā. Vai arī nu, Saimai jāuzņemas, es nezinu, lielākā loma arī apspiežot un pieņemt lēmumus arī par tiem ierobežojumiem un otrkārt varbūt par komunikāciju ar sabiedrību. Ja tomēr tas pašlaik ārkārtas situācija apstākļos labāk, lai valdība to dara. Es domāju, neviens mūsu kā aktīvus, sabiedriski aktīvus cilvēkus, ne medijus, ne politiķus, ne pilsniskās sabiedrības aktīvistus, neatbrīvo no pienākuma komunicēt ar sabiedrību par visam asām un akutām situācijām, ieskaitot šo. Tas, ka valdībai tas jādara, tas ir pats par sevi skaidrs, bet arī mums visiem tas jādara. Ja mēs ticam zinātnē, ja mēs ticam pieredījumos balstītai politikai, mums par to jārunā, un es apbrīnoju kolēģus, kas to regulāri dara. Ja mēs runājam vēl par Saimu, nu, mēs zinām, ka tagad Saima jau kaut kādu zināmu laiku strādā atrelināti, vai tas kaut kāda veida, es nezinu, traucē jūsu darbam kaut kas mainies būtiski? Es neteiktu, ka tas, nu, ko lai nozīmē traucē darbam. Es teiktu, ka tas, protams, padara darbu izaicinošāku, zināmā mērā, sarežģītāku, bet no otras puses visas tādas ļoti būtiskas lietas, pamatlietas var darīt. Mēs varam, piemēram, debatēt ļoti karsti un asi debatēt par budžetu, kas pašlaik jau notiek trešo dienu pēc kartas, un man tūlīt būs turpat jāatgriežas, diemžēl. Mums notiek debats par ļoti daudziem likumprojektiem, tas notiek ļoti aktīvi. Es teiktu, ka e-Saima ir viens no veiksmīgākajiem, ja neveiksmīgākais risinājums parlamentā virtuālajā vidē, kas pastāv Eiropā un pasaulē. Un es domāju, ka kopumā mums diezgan labi iet ņemot vērā tos ārkārtējos apstākļos, kuros mēs atradām. Atgriežoties nu, pie paša
to, šo tēmu, ko mēs sakam. Varbūt jūsuprāt, jūsu tāda prognoze, jūsu novērojuma, cik ilga laika nu, mums vajadzēs sabiedrībai, lai saprastu, ka nu, mainas arī priekšstats par cilvēktiesībām, par to, kā veidojas ģimene, kā varētu būt nu, visādas dzīves situācijas, jo es atceros, ka arī jūsu frakcija nesen bija kārtējs mēģinājums to likuma projektu par attiecībām virzīt savu saimu, neizdevas. Nu, kā jūs to vērtējat? Es esmu diezgan pārliecināta, ka likumdošanā mums izdosies kaut ko mainīt vēl šīs saimas laika, lielā mērā pateicoties Satversmes tiesas spriedumam, bet arī pateicoties tam, ka mēs strādājam un strādāsim ar šo jautājumu. Un arī pārliecināsim, es ceru kolēģus, bet arī tagad jau signāli nāk no vairākām partijām, ka būs vieglāk pārliecināt par to, ka vajag kaut kādu regulējumu, kas cilvēkus sargātu, kas sargātu visas ģimenes, nevis tikai tās, kas balstās laulībā. Bet otra lieta, kas, manuprāt, mums jāturpina darīt, mums jāturpina runāt ar sabiedrību. Es, piemēram, nekād neatsakos ar žurnalistiem runāt par šo jautājumu, jo man liekas, ka žurnalisti tiešām bieži grib pastāstīt sabiedrībai par to, kāda realitāte dzīvo tas neatdzītas ģimenes, kāda ierobežojuma un kādas sekas juridiskas ir no tā, ka tavu ģimeni neatdzīst valsts. Un man ir tāds novērojums no rietumu valstīm, taiskaitā, piemēram, no Vācijas, ka sabiedrība ļoti ātri mainās šī attieksme dažreiz, ja valsts pieņem šo likumdošanu. Tad cilvēks saprot, ka tas ir kaut kas, kas ir atļauts, ka tas nav kaut kas ir pilnīgi marģināls un pretlikumīgs. Un tad viņi saprot, aha, bet tad nu, tie tā kā ir nu, tādi paši cilvēki, ka mēs, tā kā normāli cilvēki, viņiem vienkārši citāda ģimene, bet viņi jau tik ļoti dikti no mums neatšķirās, lai būtu visu laiku uz viņiem jāskatās ar aizdomām. Un tad kaut kā šī attieksme mainās. Nu jā, ja, protams, pasauj tāds viedoklis, kad ja mazāk diskutē par šo jautājumu, jā, nu varbūt tas ir pat labāk, jo nu tad var šo problēmu risināt, nu es nezinu, mierīgāk un klusāk, jo cik es sapratu, pat tie, kas nav karevīgi noskaņota pret nu, dažādām ģimenēm, viņa uztver šo diskusiju kaut, kaut kādu reklāmu nepareiziem, nu viņu prāt ģimenēm. Nu, manuprāt, ir diezgan grūti reklamēt pareizu vai nepareizu ģimeni, kas ir pareiza vai nepareiza ģimene. Ģimene ir tas, kas cilvēkiem izveidojas laika gaitā ar cilvēkiem, par kuriem viņi rūpējas un kurus viņi mīl. Un es nevienu ģimeni nesauktu par nepareizu, līdz ar to, man liekas, izņemot to, kur ir vardarbība un piespiešana. Un man šodien, starp citu, ir starptautiskā diena pret vardarbību pret sievietēm, un tas ir ļoti svarīgi turpināt cīnīties pret vardarbību ģimenē un arī partneru vardarbību. Jā, es domāju, ka mums visiem kopīgi izdosies arī pieaugt kā sabiedrībai, pieņemt to, ka cilvēki ir dažādi, ģimenes ir dažādas. Tas vienu neapdraut, jo reklāma šai gadījumā ir vienkārši nu, tāds auklams iezīns. Nevar reklamēt vienu vai otru ģimenes modelu. Cilvēkiem izveidojas viens vai otrs ģimenes modelis. Varbūt vēl viens tāds jautājums, es zinu, ka jums tur tālāk jāskrien, bet nu, ja mēs vēl runējam par to, nu, par mūsu mediju telpu, vai jūsuprāt, pēc šī likuma arī par sabiedriskiem medijiem būs kaut kāds garantijas arī raidījumiem mazakumu tautību valodas, jo, cik es sapratu, nu, opozīcija, daļa opozīcijas uztver, ka tas viss pēc tam varbūt nebūs, visi aizies tikai uz privātu sfēru. Bet man liekas, ka likumā ir diezgan skaidri noradīts, ka ir iespēja veidot šādus raidījumus. Respektīvi, tur nav rakstīts, ka ir jāveido noteikti apjomā, tas ir tas, ko gribēja opozīcija. Bet, ka var veidot šos raidījumus un ka sabiedrieski mediji var to darīt, tur ir skaidri un neparprotam rakstīts. Un es dzirdēju, ka esot jauni plāni un projekts attiecībā uz internetu platformu ar multimediālu saturu, mazākuma tautību valodās, un es godīgi sakot nešaubos, ka Latvijas sabiedriskajos medijos būs vieta arī mazākuma tautību valodā. Līdz ar to jūs to nesaredzat lielas problēmas, jā? Nu, pagaidām nē. Skaidrs, es zinu, ka jums jāskrien saimas deputāta Marija Golubeva bija mūsu tiešraidē ar Zoom palīdzību. Paldies jums liels! Paldies!
Katru trešdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietveros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 2013. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD.